Svinīgā gaisotnē sirsnīgi aizvadīts Madonas slimnīcas mediķu godināšanas pasākums, gada labākos darbiniekus un struktūru vienību suminot 8 nominācijās, tostarp pasniedzot balvu par mūža ieguldījumu. To saņēma daktere endokrinoloģe Rita Eglīte. Vairāk par visu ir jāgrib palīdzēt, jo tieši tas, manuprāt, sāk pazust. Ja? Līdzjūtība par to, ka katrs izdara tikai savu darbu, bet vārdu tiešā nozīmē palīdzību. Ba, kāda vajadzīga ir visvairāk tādiem žēl zūt. Palīdzēt cilvēkiem, tas es domāju, ka viens no svētākajiem ārstu pienākumiem. Dr. Eglīte medicīnai veltījusi vairāk nekā 60 gadus. Viņas darba gaitas aizsākušās 1962. Gadā Valkas rajona Trikātas slimnīcā. Es biju vienīgais ārsts 25 gultu slimnīcā ar 3 dzemdību gultām. Un nostrādāju tādā 4 gadus, un tā ir ļoti laba dzīves skola. Pēc tam strādāju Smiltenes slimnīcā. Un pēc tam es Madonā. Madonai man trimārā darba vieta. Madonas slimnīcā daktere nostrādājusi 54 gadus, un kā pati caur humoru nosaka, tagad laiks pierast pie pilna laika pensionāra titula. Savukārt nominācija gada cilvēks pēc slimnīcas darbinieku aptojas rezultātiem piešķirts Everitai Kalniņai, kura medicīnai ziedojusi 30 savus dzīves gadus. Pagājušajā man direktora uzticēja vadīt ambulatoru modeļu. Sākumā es kā baidījos no tā visu. Acīm redzot, kad bija tas skatījums, kad es to varu. Protams, nebija viegls. Man reizēm bija tā, ka asaras birst, es domāju, kā lai saņemos, bet es saņēmos. Un tā kā es domāju, ka ir viss ok. Kā atzīst kolēģi un arī pati Everita, viņas rakstura iezīme, teikt acīs un neaprunātais muguras, piemīt ne katram, taču Everitai gan. Arī vēlme Aleš būt atsaucīgai un iejūtīgai, jo veiksmīgam slimnīcas darbam tas ir svarīgs nosacījums. Pirmkārt, man liekas, ka ir jābūt labprātīgam pret pacientiem. Vienmēr man pašai tas bija izdevies. 10 gados es esmu sapratusi, ka tas ir, ja es būšu laipna, lai cik būs slikti, viņš arī būs laipns. Es nevaru izgrozīt viņa slimības vai ko, vai varam tikai palīdzēt, kā nu varam. Bet tas, es domāju, tas ir pats svarīgākais. Tāpēc arī teicu, ka ļoti svarīgi, lai mūsu darbinieki ir apmierināti. Un ja būs apmierināti, arī pacienti būs apmierināti. Nominācija gada ārsts šogad tika pasniegta ķirurgam Andrejam Baranovskim, māsu palīgs sanitārs Daigai Majoriņai, labākā māsa vecmāte Jolanta Lasmane, gada rezidents Laura Rudoviča, savukārt nominācijas 2022. Gada funkcionālais speciālists uzvarētāja Krista Kupča. No Madonas novada tātad jau no matu galiņiem līdz pēžiem un praktiski Rīgas dzīve man bija šie te studiju gadi un kā smējos ar pirmo vilcienu uz Madonu un arī es uzreiz pēc studijām šeit sāku darba gaitas 2015. Gadā un tā es šeit nu, un tā es neplānoju doties nekur citur. Mani priecē darbs regionā, mani priecē tas, ka tas darbs ir ļoti dažāds. Strādājot kaut kādā specializētās slimnīcās, tā ir atkal specializācija vienā nozarē. Šeit tu nevi atslēpt, tev visu laiku jābūt gabulam, ar dažādu strādāt. Otrs milzīgais prieks ir par dzīvi laukos, par sastrēgumu. Nav kņadas, ir miers, ir relaksācija, ir brīvība, ir svaigs gaiss. Tas ir mans lielāks prieks reģionā. Līdztekus tam suminēta tika arī gada labākā struktūra vienība, ceļojošo šķīvi šogad nododot terapijas nodaļai. Kā vērtē slimnīcas vadība, gads, kas aizvadīts Ukrainas un pandēmijas ēnā, nav bijis viegls, taču slimnīcai ir ar ko lepoties. Mēs izbūvējām sterilizācijas nodaļu, mēs piesaistījām speciālistus, pakalpojumā nodavām gan laboratoriju, gan ēdināšanas pakalpojumus. Par lielāko sniegumu mēs uzskatām, ka mēs esam rīkstējāmies un pierādījām pilnīgi visiem, ka mēs ejam nodrošināt akūto onkoloģiju 24.
katru septiņu retīmām. Un tā nav, nav trešā līmeņa slimnīcas cikals, tā vieta, ja, bet mēs uzdrīkstamies, mēs to nodrošinājām. Tā kā mēs tā to lepojamies, mēs lepojamies ar saviem traumatologiem, ar darbiniekiem. Bija grūti, bet viss, tā kā viss saprat un viss notika. Tieši tādēļ, lai akcentētu un novērtētu slimnīcas darbinieku paveikto, nu jau otro gadu tiekot rīkot šāds godināšanas pasākums, tā pirmsākumi meklējumi gan nedaudz pagātnē. 7. Gados arī ir bijis šāda tradācija, bet viņa vienkārši ir tā notānējis. Un tā es pagājuši, ka domāju, bet kāpēc ne? Ja cilvēkam strādā uz izdegšanas robežas, tās darba stundas un visi tie, robežojumi, Covid, un tā sociāla ekonomiskā situācija un atalgojuma jautājums medijiem. Kāpēc mēs nevarētu sagādāt tādus svētkus sarīkot arī temnīcā? Darbinieki šādu ieceri atbalstījuši, atzinīgi šādu iniciatīvu vērtē arī novada vadība. Madonas slimnīca ir mūsu lepnums, mūsu brends, Madonas pilsētas un novada simbols. Un, ja kas saistās ar Madonas slimnīcu, kādas pārmaiņas, tad sabiedrība ļoti, ļoti par to iestājas, reaģē, un tas tikai parāda, cik tas ir nozīmīgi, cik šie ārsti un personāls daudz dara iedzīvotājiem un cik viņiem ir viņi svarīgi un arī mīļi. Bet ar ko Madonas slimnīca ir īpaši, noteikti uzsvērš traumatoloģija, endoprotezēšana, tas ir tas, ar ko mēs esam īpaši stipri. Mēs esam Latvijas līmenī, es teiktu Baltijas un varbūt arī Eiropas līmenī. Jāturpina pie tā strādāt, tas, kas man īpaši priecēja aizgājušajā gadā, kad lai arī mēs pasniedzām balvas par mūža ieguldījumu, Madonas slimnīcā ir nākuši klāt daudz jauni ārsti un rezidenti, un es tiešām šo plūsmu redzu, un tas ir skats nākotnē, tas ir skats izaugsmē, un paldies visiem tiem jaunajiem ārstiem, kur izvēlas Madonas slimnīcu par savu darba vietu. Vakara gaitā izskanēja daudz atzinības un mīļuma vārdu. Skaļa aplausa atskanēja arī pēc kādreizējā slimnīcas direktora Bruno Kokara atsūtītās vēstules nolasīšanas. Jāpiebilst, ka godināti tika arī otrās un trešās vietas ieguvēji, jo vairākās nominācijās bija sīva konkurence par uzvaru. Savukārt tas, ka daļa mediķu uz apbalvošanu nevarēja ierasties, liecina par mediķu noslodzi un pašaizliecīgo darbu arī brīžos, kad vajadzētu uzvilkt svētku tērpu, taču nākas palikt savā darba uzsvārcī. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RET TV.